Pavasara vēstneses kuldīgā ir vimbas. Tās dodas savā nārsta ceļā, bet rumbai pāri var tikt tikai ar lekšanu. Kā nu kurai tas izdodas, bet maģisko skatu baudīt vēlas daudzi, un tas iedvesmojas arī svētku rīkotājs kuldīgā, jau 16. Reizi cilvēkus aicinot uz pavasara palu šovu Lidozivs kuldīgā. Tas iezīmē arī turisma sezonas sākšanos. Mēs jau pieskaņojamies tām zivīm. Ja tās lec, tad mēs arī kaut ko cenšamies darīt, nu, kā es to saucu tajā iepriekšējā divu gadu dziļajā ielpā aizturētajā. Tad mēs izveidojām to viņas augstību vimbu, uz kuras ir iespējams apskatīt viņas zviņās atstarojoties tos notikums, kas 15 gadu laikā ir bijuši šajā pavasara palu šovā. Nu, un tad šogad, nu, beidzot esam tikuši atkal uz savas platformas un esam ļoti priecīgi par to, ka cilvēki arī noilgojušies pēc pasākumiem un mēs jau ticējam, ka viņi atnāks un paldies, viņi tiešām atnāca. Šobrīd, jā, mums, piemēram, ir dižā aizjūras astoņkāja vizīte vairākās tūrēs. Viņš nu, pie mums atkļuvis ir no Angļu zemes. Nu, vēl jau šis tas interesants ir arī tepat uz vietas. Ir izrādās ik pa brīdim kaut kas jauns un interesants, ko paņemt. Tiešām ļoti interesanti. Te gan pasaku tēli staigā, gan daudz kas cits notiek. Nonākot Kuldīgas pilsētas dārzā, katrs varēja sev atrast kādu nodarbi. Piemēram, zivju sievas bufetē kopā ar tautas tēlotais mākslas studijas Kuldīgas palete dalībniekiem tikt pie paša apglaznota šķīvja. Es izveidoju, ka burta, jo man svārts ir Krišjānis, tad redzēju, ka burta. Jo man patīk kaut ko tur vienkārši, kaut kādas trakas lietīs. Nāk, laikam, no pašas pirmās reizes. Kas piesaistēs svētkos? Laikam jau tā sajūta, kad viss ir tā, viss iznāk un ir viss tādi priecīgi un tādi notikami bērniem patīk un ir ko atcerēties. Ar pļavas filharmonikiem pērni varēja griezties vienotā orķestrī, bet keramikas darbnīcā iedvesmoties jaunām radošām izpausmēm. Pagaidām šeit ir māls, gan balts, gan brūns. Ļoti kvalitatīvs, mīgs, brīnišķīgs, baudāms māls. Tiešām tas sajūts. Nu, pirmo pieredzi nāk daudz te iegūt. Spied tikai iekšpusīt, lai tā iekšpusi veidojas. Jo? Spied dziļāk vēl un tad veido, iztālojas, ka tu to lietiņu, ko tu gribi, tā kā no iekšpusītas sākumā. Jā? Arī, ja tie māliņi traucē, droši paņem nost. Es vienmēr esmu gribējis kaut ko uztaisīt no māla. Kaut kā tā kā varbūt vāzīti, krūzīti, varbūt vēl neesmu izdomājis kārtīgi. Es labprāt nācu vienmēr. Tur ir visādi dirdziņi un te var visur nākt un kaut ko izpētīt un visu kaut ko izdarīt. Es pirmo reizi pati vadu, bet man liekas marš. Nu, svētkos kaut kas ir jādara. Bērni nāk un priecājās un var kaut ko paņemt līdzi. Skaisti. Nemainīgi svētkos atkal ar jaunām aizraujošām nodarbēm bērniem klāt arī pludiņš un āķītis. Izmēģināt jau tādā mazā vecumā ķert vimbas, ja? Un ļoti labi var novērot, kā tēti ļoti tā kā jūt līdzi, ka ir tā vimba noķerta vai tur ir raudiņa noķerta. Un tad, kad viņi iemēģinās šo mazliet paaugsties, tad jau varēs iet topēt pa īstam, vai ne? Piedalīties sacensībās. Pludiņš meklēja savu pavārus palīgus, kas vārīs zivju zupu kārtīgi, lai zivju zupu garšīga būtu ar vai kartupeļus. Un tad bērni nodrošinās ar glābšanas riņķi, lai nesaslapinātos zupas katlā, un tad viņi nes tā pavisam citādākā veidā nekā ikdienā, vai ne to kartupeli līdz zupas katlam. Un vēl tur var trāpīt arī vimbām uz degunu vai uz astes. Sākumā jau skatījāmies kāds laiks, protams, un tas, kad vienkārši ir atkal pasākumi ir notiek un gribējās izbaudīt skaisto laiku. Un šeit ir ļoti skaisti un visi tirciņi. Tu jau mēģini nobučot to burbulu. Degunu nav jābāž iekšā. Jā, mēs varam mēģināt vēlreiz. Mēģini tā, tā mierīgi tā. Kā paskat, kas pa burbulīt tā. Mēģini kaut ko kur vēlreiz. Dasa! Reku kaut kas jāvēl. Thank you.
Kad kukaiņu pļavā ar radošo apvienību pasaku nams izietas dažādas spēles, tad var ļauties arī kam ekstrēmākam – drosmes, veiklības un atjautības pārbaudījumiem kopā ar Kuldīgas skautiem. Prātīgi. Atgarvis uz apakaļu. Prātīgi. Nešteidžies. Daudz jauna un aizraujoša varēja uzzināt, kad iegriezās vides izziņas piestātnē. Šeit interesanti var apskatīties kukaiņu kolekcijas, pļāvas, tauriņu kolekciju nelielu un ūdens kukaiņu kolekciju, kā arī dažas putniņas, citi ir vairāk redzēt, citi mazāk redzēt, un tad izpēc darbs notiek. Mikroskopā var redzēt spautu plānā un var izkrāsot darba lapiņas, putnes un zivis un atliek darboties un atrast, kas katram interesē. Skaties iekšā. Redz kaut ko? Ar šitu atstiņu jāskatās. Šajā darbnīcā bērni un arī pieaugušie var kaut ko vairāk uzzināt par Latvijas zemniekiem un rāguļiem. Jā, te ir arī dzīvie eksemplāri no mana dīķa, kur bērni var izpētīt arī reāli dabā ar lupas palīdzību. To, kā notiek šis varžu attīstības cikls, sākot no kurpulīša, pēc tam kāpuriņa, kā šīs kājiņas attīstās, atstiņas, un arī līdz pieaugušiem īpatņiem arī attēlos var izpētīt Latvijā sastopamos abiniekus un rāpuļus. Šeit darbnīcā pārbaudīt savas zināšanas ar darba labu palīdzību, un mazākie var uztaisīt savu mažu pikarī, kā tad tā vardītes tur ir attīstījusies. Mums tik maziņi. Izskatās pēc maziņām dēlēm. Mēs aicinām tātad Kuldīgas iedzīvotājus šķirot, ja, izmēģināt savus spēkus, lai viņi parāda, kā viņi prot šķirot šobrīd. Ja, un tātad, ja kaut kādi ir jautājumi palikuši neskaidri, tad mēs viņiem noteikti izskaidrojam. Tad vēl mums ir spēle, var izspēlēt mīklu, kur atbildes, ja paši zin, perfekti. Ja nezin, tad var pamācīties. Arī mums ir uz plakātiņiem viss ir izskaidrots. Mēs vēl rādam ar virtuālajām brillēm, kā izskatās atkrituma poligons un arī plasmasas pārstrādes rūpnīca. Kurš pirmais? Ar vienīgo rakstnieku rotaļlietu? Droši, var vilkt arī. Var skriet pa priekšu. Kas tur jādara? Jā, brauc līdz zivi un atpakaļ. Bet ir tās zivis. Lūdzu. Bet tagad riņķi un ar degunu pa priekšu atpakaļ. Sākam! Turistu ceļotāju lenktuvē daudz jauna un ierosmes, kur doties brīvdienās. Mēs te rādām visas spēles, kādas bija Ernas Birznieku kupīša kādreizējā sētā, jo kādreiz jau tos pasteriņus neņēma tā līdz, kā tagad visur. Rakstnieks bija jaunākais bērniņš, pasteriņš, tāpēc vajadzēja izdomāt, ko darīt. Zivtiņas ķert vai skriet ar vienīgo rotaļlietu, lai mamma dzird, kur viņš skraida. Un, protams, cept ganu maizi. Kur ta bez tā? Redziet, man tur visi ganiņi jau cep. Un, protams, var nobaudīt vai ar medu, vai ar ievārījumu, kā nu kuram gribas. Turisma nozares uzņēmēji aicināja nobaudīt savu saražoto, arī iemēģināt roku, piemēram, lokšaušanā. Divi šāvieni. 5. Un arī apskatīt un paglaudīt. Savukārt Alsungas amatu mājas saimnieces bija sarīkojušas sklandraušu meistarklasi. Jā, mums ir viss sagatavis, gan rudzu masa, gan kartupeņu masa un burkānu masa. Tad atliek tikai cilvēkam izveidot žodziņu un aiziet. Bet un tad stundiņu jāpagaida, kamēr krāsni izcepās. Jo pankūkluži nav, cepās diezgan krietni. Ir arī viena daļa, kas tikai grib gatavu, bet tā, ka mums jau gatavie visi ir apēsti, tad nekas cits agad neatliek, kad taisīt pašiem. Cilvēki ilgi gaidījuši un beidzot ir, un laiks lutina šodien ļoti labi. Tā kā Kuldīgai visi vārti vaļā, sezona sāstasies. Jā, mums te patīk, mēs jau braucam arī tāpat uz Kuldīgu.
vidu, jo ļoti skaista pilsēta ir, te jau daudz ko redzēt. Uz lido zivīm tieši mēs pirmo reizi, mēs esam paši atbraukuši paskatīties, kad nu, lai tāds, nu tā kā pavasara iespaidu vairāk klāt, jo nu, nu tas jau pieder pie pavasara, ka tās zivas lido pār rumbai. Žogs īkšķi augstumā, īkšķi platumā. Nu kā jūs to apakšiņu sagatavojāt? Tur ir rudzu milti, ūdens, sāls un taukviela. Man vislabāk patīk cilku tauki, bet var arī kausēt sviestiņu, var arī eļļu, bet man patīk vislabāk cilku tauki. Jāteic, ka šogad svētkos piedalījās arī iepriekš neplānoti viesi. Tie Ukrainas civiliedzīvotāji, kas no kara šausmām patvērumu raduši Kuldīgas novadā. Vairāki Ukraiņu bērnu Latvijā zīmētie zīmējumi bija pārtapuši kartītēs, kuras ik viens, kurš vēlējās, varēja iegādāties par ziedojumiem, kuri pēc tam nonāk šo pašu Ukraiņu atbalstam. Tāpat par ziedojumu arī Ukraiņu vārītais boršč. Viena no saimniecēm Olga Adlere uz Kuldīgu no Kijivas atbraukusi 5. aprīlī. Viņa bija pārsteigta par svētkiem. Ļoti, ļoti skaisti. Katrs pārdevējs prezentēja savu produkciju inteliģenti. Kā latviski. Ziniet, jums ir tāda gaume. Jūs visu ne par daudz, ne par maz. Vajadzīgajā daudzumā. Skaisti. Parādīta visa produkcija, viss rotāts ar ziediem, cilvēki smaida, ļoti jauka gaisotne. Žēl, ka mūsu valstī notiek tādi notikumi, bet mēs arī vēlamies jūsu svētkos piedalīties. Paldies, ka uzaicinājāt, ka skolas ēdnīcā ielaidāt varējām mierīgi pagatavot, produktus mums iedeva un paldies jūsu valstī par to, ka mūs pieņēmāt. Mums šobrīd ir ļoti grūti. Što priglasili, spasibo, što v školi dali nam stalovu, mēs smagli spokojno приготовить, продукты нам дали. Большое вам спасибо. И спасибо вашей стране за то, что вы нас приняли. Нам сейчас очень тяжело. Neviens vien no svētku apmeklētājiem piestāja arī pie maskēšanās tīklu veidošanas. Tie pēc tam nonāks Ukrainas aizstāvju rokās. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir tāpēc svarīgi, ka mēs to katrs varam darīt. Te nevajag te var no 3 līdz 100 gadiem darīt. Nu, nevajag nekādas specifiskas un specialitātes un svarīgi, protams, nu, kaut ko dot arī, nu, mieru labāk. Svētkos neiztikt arī bez tradicionālās zivju zupas. Šogad zivju zupa ir ar karpām un saidu. Ja iepriekšējos gads bija tikai karps, ar to šogad arī saidu pagātināja vienkārši, lai ir dažādība, jo 3 gadus neesam satikušies, tas šogad vai kaut ko savādāk. Zivis ir jāceļ godā, jo mēs esam tomēr tauti, kas dzīvo pie Baltijas jūras, un mēs ikdienā ļoti maz ar zivīm. Savu ēdienkartu pilnveidojam, un es priecājos, ka šodien man bija viena ģimenīte, kur mamma teica, meit jau zupu neēdīs, un tad, kad mamma jau bija pusi apēdus, viņa teica, iedot pagaršot, un tad sāk ēst. Tā kā tas arī ir rādītājs, ka jāpieradina bērnu arī. Visu pasākumu laiku skatuves par mūziku gādāja dažādi ansambļi. Viens no tiem grupa Pirmais kurs. Bet, protams, vislielākā uzmanība šai dienā – vimbām. Uz Ventas rumbu cilvēki lūdza traumēm, vēroja, baudīja un pavadīja saulaino pavasara dienu. Ieva Benefelda, Lanspēševičs, Grundas televīzija.